Jāzepa Vītola Latvijas Mūzikas akadēmija šogad absolvē 118 bakalauru un maģistru. Absolventu vidū ir liels skaits pazīstamu mūziķu, kas pieteikuši sevi ne tikai uz Latvijas, bet arī uz ārvalstu skatuvēm. Šodien notika svinīgā diplomu pasniegšana. Mūzikas akadēmijā bija arī Andrejs Volmārs. Maģistra programmu absolvējusi dziedātāja Sonora Vaice. Viņa pašlaik koncertē Briselē. Arī Liepājas simfoniskā orķestra māksliniskais vadītājs Atlas Lakstīgala ir ārzemēs. Rizāts Zaļupe gan nekur nebija aizbraucis. Viņš saņēma savu otro maģistra diplomu, šoreiz kompozīcijā. Viņā sitam instrumentālists papildinās komponistu un otrādi. Viennozīmīgi ne tikai to, kad es varu rakstīt un dot kaut kādu artavu arī sitam instrumentu, repertuārā, kas arī būtu ļoti vajadzīgs vispār, bet es domāju, ka arī man tā sitam instrumenta bāze tomēr arī kompozīcijā ļoti daudz ko palīdz, jo tomēr tas ritms, tas ir ļoti tāda specifiska lieta, un man viņi, kā saka, ir ļoti izkopta, un tas man arī ļoti daudz, kā saka, inspirē radot kompozīcijas. Latvijas radio kora diriģents Kaspars Putniņš no šodienas ir diriģents ar maģistra grādu. Tas, kas notiek šī mājā, tā brīnišķīgā lieta ir, protams, ka tas viss notiek tādā secībā, tādā sakārtotā sistēmā, nevis haotiski, kā tas notiek, teiksim, praktiskā dzīvē. Un tagad otrais, atgriežoties šeit, tā brīnišķīgā lieta ir tāda, ka vairs tik daudz neuztvertos faktoloģiskos materiālus, jo to jau lielā mērā zinām, bet tā ir tā būtiska saruna. Tādām svarīgām lietām ar visiem tiem brīnišķīgiem pedagogiem, kas šeit ir, un es nenožālu nevienu mirkli, ko es šeit esmu tagad pavadījis šajos pēdējos divos gados. Protams, daudziem cilvēkiem šī akadēmijas beigšana tas ir tāds pirmais solis, bet kā redzējāt šodien izlaidumā, ir arī cilvēki, kas pēc kādu laiku atgriežas, mācās maģistrantūrā, tie ir iegūši vārdu, bet viņi tomēr saprot, ka šeit arī Latvijas mūzikas akadēmijā var iegūt ļoti labu tālāku izglītību. Stīgu nodaļas absolventēja Santai Vižinai gan vēl sevi jāpliecina. Viņa jau uz pārbaudas laiku pieņemta Gēteborgas simfoniskajā orķestrī. Pirms tam spēlējusi tur, kur bijusi izdevība. Es esmu, principā, nostrādājusi gan 3 gadu Latvijas Nacionālajā orķestrī kā aizvietotājs. Un vēl es ļoti aktīvi braukājos pa jauniešu orķestriem Eiropā. Tas arī veido manu pieredzi. Pašlaik Mūzikas akadēmijas studentu klubā notiek izlaiduma balle. Andrejs Volmārs, Normūds Palovskis, Latvijas televīzija.